Optimate futbola virslīga 18. kārta un savā starpā spēkosies futbola klubs Liepāja un futbola klubs Tukums 2000 Telms. Uzbrukums Mainiekiem, pirmais puslīdz bīstamais moments. Tā teikt, jāiepazīstās Latvijas futbolistiem. Bosnijas un Hercegovinas pārstāvs un tagad vārtu stabs glāb Tukumu. Kamēr es stāstu par vēl vienu jaunpienācēju, tā kā ļoti daudz notikumi. Spēj tik futbola līdzu teis. Un vēl viens pārliktnis, vēl viens stabs. Vēlreiz konstrukcija glābs, sitiens ar kritienu, tā kā Liepājniekiem jau divi vārtu stabie. Precīzāk šajā epizodē tas bija vārtu pārliktnis, visticamāk. Uzvaras virkne ir turpināta. Protams, un vēl viens sitiens un garām vārtiem. Protams, mēs varam spriest, ka šīs uzvaras nāk pret, tā teikt, Pagrabstā vai Leisgals komandā. Tur Kruglaušs uzbrukums smailē. Sitiens. Šis nav īpaši spēcīgs. Vajadzīgi kādi neordināri risinājumi Mainiekiem. Ar tādiem vienkāršiem līdzekļiem neizdodas pagaidām uzlaust Tukumnieku aizsardzību. Tagad sitiens. Atkārtot sitiens. Gols! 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 1-0! 1-0. Pirmā puslaika izskaņā futbola klubs Liepāja ar tādu ilgstošu uzbrukumu panāk vadību šajā mačā. Bez lielām emocijām Tamas Spertī. Dzeltenā kartīte arī bija pirmajā puslaikā un to nopelnīja Liepājas spēlētājs Ardits Deliju. Otrais puslaiks ir sācies un 1-1. Pirmais uzbrukums un 15 sekundes aizritējuši un interesanti notikumi mums otrā puslaika ievadā, kad Tukums faktiski ar pirmo uzbrukumu jau pārsteidz Krišjāni Zviedri. Lūk, kāda notikuma attīstība. Bet tu lūk, kāds notikuma pavērsiens ir otrā puslaika sākumā. Pēc pirmā puslaika spēlētāja Maiņa veika futbola klubu Liepāja sastāvā laukuma atstāja numur 8 Nemanja Belakovič. Nu mums arī Maiņa notikusi. Starp Valmieru un RFS bija 5 punktu deficīts, tagad jau 8 sitiens garām vārtiem. Audai vajadzētu pierādīt kādai novadošajām komandām, ka var tomēr pietuvoties līderu četrniekam. Vēlreiz līdzīga situācija, bumba trāpa pa tīklu no vārtu ārpuses. Iespējams, vēl kādu maiņu esam nedaudz palaiduši garām. Tikmēr pastīsimies, kā beigsies šis Liepājas uzbrukums. Sitiens pāri vārtiem, pāri vārtiem. Pret uzbrukums Mainiekiem ļoti ātri apsīgs, bet ar otro vilni Soladio patālu Soladio atlaiž bumbu. Pateicīgs kalendārs, ja būtu uzvarējuši RFS. Un šeit 2-1! 2-1 gols! Tukums izvirzās vadībā. Kamēr es filozofēju par iespējamo sekmīgo kalendāru Liepājai, tikmēr Tukums izvirzās vadībā. Un, kā 74. minūte, rezultāts kļūst 2-1. Lūk, veiksmīgi trenera, tā teikt, lēmums, sitiens, un spēlē iesaistās Sergejs Vilkovs. Sitiens, un vēlreiz noribinam vārtu konstrukcija Liepājnieku. Patlik man nedaudz pakritizēt Mainieks, kad uzreiz potenciāli labs uzbrukums. Varbūt var būt arī trešos vārts. Tukamnieku sitiens, bloķēts raidījums un būs stūris. Un mačs ir arī noslēdzies.
Futbola klubs Liepāja savā laukumā ar rezultātu 1-2. Piekāpjas Tukums 2000 Telms.